Doma bija tā, lai to aizmugur uztaisīt, lai viņi pieguļās muguru formai, bet tā arī beigās tev nezinu, bet tik un tā ir ērti. Koka soma futbola bučiem. Tāda iesākumā bijusi topošā koka un mēbeļa dizaina speciālista Roberta Krēsliņa ideja, kas tagad apskatāma izstādē domā koks. Pirmajā kursā nākamajiem koka dizaina meistariem ir jāveido hobiju somas, un Roberts cer, ka viņa iecerēja varētu būt arī nākotnes perspektīva. Kā to varētu nosaukt tādu tā modernu tādu koka mugursoma, ko varētu tāds ārpus kases domājuši cilvēks nesēt. Tagad mēs ar vienu draugu, mums ir tāda ideja, viņas ieguldīja mājā attīstīt šo projektu, jo viņam nu, visu tās ierītes ir, ko ātri var izgatavot, nu, tā kā izgriezt un visu tā ar lazera aparātiem. Un tā mēs domājam attīstīt šo projektu un varbūt tālāk pārdot viņam. Šeit var redzēt, ka viņu var izslēgt un ieslēgt. Roberta skolas biedrs un vārda brālis no otrā kursa izstādē piedalās ar diviem eksponātiem. Jaunākais no tiem – koka lampa. Šitien visur cauri iet iekšpusē vāc līdz slēdzim. Un tālāk aizmugurē aiziet un jā, viņš tur noslēpts ir. Viņš gribējis radīt vienlaikus ļoti vienkāršu, bet funkcionālu dizaina priekšmetu. Skolā iepatikās man koks un arī no bērnības jau. Tēvs iemācīja ļoti labi sētiņas taisīt un pēc tam jau tālāk kopīgi uztaisījām garāžu durvis. Izstādē, kas iekārtojusies dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja trešajā stāvā, skatāmi ap 20 Rīgas dizaina mākslas vidusskolas audzēkņu darbi. Pasniedzēju prāta vētrā dzimušais izstādes nosaukums esot pareizi jāizrunā kā domā koks, aicinot kopā ar apmeklētājiem padomāt par tā vērtību. Kaut kādos pašos pamatos, kā mēs skatāmies uz dabu, vai ne? Kādi mūsu attieksmi pret šiem resursiem, kas mums ir pieejami un kā mēs viņus izmantojam, jo kā zināms, nu, no Latvijas, tas, kas attiecās uz eksportu, tas pats koks, kas uzdod jautājumu, tiek eksportēts dažādos veidos. Un, piemēram, man kā nodaļas vadītājiem, viens no tiem galvenajiem jautājumiem ir, vai tas vienmēr ir ar lielāko pievienoto vērtību, vai mēs viņu tiešām izmantojam un pielietojam pareizi. Topošie speciālisti arī nodemonstrē, kā daudzas no izstādes eksponātiem var izmantot, taču piekodina, ka muzeja darbinieki nebūtu priecīgi, ja to darītu arī apmeklētāji. Taktilais plaukts oficiāli ir šīs izstādes vienīgais eksponāts, kuram pavisam droši drīkst pieskarties, un tā iekšpusē apmeklētāji var pārbaudīt savas zināšanas par koku un arī noskaidrot, cik dažādi var būt no tā izgatavotie materiāli. Apskatīt, par ko var pārvērsties koks savā nākamajā dzīvē, varēs vairāk nekā mēnesi līdz 23. aprīlim. Zane Brikmane, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.